Labrīt, mīļie Dieva bērni! Skaisti, ka mums ir pirmais zabats vienmēr satikšanās Golgātā, vai ne tā? Katru gadu. Skaisti. Būs jums ko darboties par nākošo gadu. Kā liekas, pasaulē daudziem vajag to liesmu, kas ir jūsu sirdīs. Jā, brālis jau aicināja jūs uz īpašām lūkšanām 10 dienas, lai gatavotos semināru. Tas būs darbs, aizdedzināt cilvēku sirdīs šo brīnišķīgo cerības liesmu, ka Jēzus nāks drīz un darbs būs padarīts. Bet šajā brīdī, mīļie draugi, viss piepildīts. 2 vārdi. Jēzus kopš Ģedzemanas līdz savai nāvei pateica ļoti maz. Viņš pateica ļoti svarīgas vēstis. Un starp tām ir šī unikālā vēsts. Viss piepildīts, tikai 2 vārdi. Tie ir vārdi, kuri pietrūkst cilvēkiem. Mēs iesākam vienmēr. Mēs sparīgi dažreiz iesākam. Un nekad nevaram pateikt, viss piepildīts. Paliek grāmata neizlasīta, un mēs pārtraucam savu skrējienu. Paliek vēsture nenobeigta. Paliek kāds pienākums nepadarīts. Un mēs aizējam. Un lūk, Jēzus pasaka šos vārdus. Tas nav kāds sāpju sauciens, gluži otrādi. Tas gan notika sāpju brīdī. Tā pati balss, kura radīja visu, kura radīja šo zemi, radīja mūsu, un tad pateica, tas ir ļoti labs. Tad, kad Jēzus to pateica radīšanas dienā, ir teikts, ka atskanēja dziesmas. Ja jūs lasīt Ijam 38:7, tur ir teikts, kad visas rīta zvaigznes kopā dziedāja un visi Dieva dēli gavilēja. Bija tāds brīdis, bet tagad Jēzus ir piesists krustā, ienaidnieks jau gavilē un domā, ka viņš ir uzvarējis. Visi ļaunā pulki ir sajūsmā. Tumsa apklāja šo zemi. Eņģeļi aizsadz savus sejas, neatskan neviena dziesma. Tajā brīdī līdz Jēzus pateica šos 2 vārdus. Kad viņš pateica, viss ir piepildīts. Saule momentā uzspīdēja, tā raksta pravieša gars. Un debesu eņģeļos radās šīs sajūsmas, slavas dziesma, uzvara. Mūsu pestītājs ir uzvarējis. Viņš šo uzvaras karogu patur savā rokā, un ienaidnieks ir cīņu zaudējis. Un tu, mīļais Dievbērns, vari sev pierakstīt klāt šo uzvaru. Tā ir priekš tevis, priekš manis. Ir uzvarēts ienaidnieks arī tavā dzīvē. Tu vari būt uzvarētājs. Neviens negaidīja tādu iznākumu starp tiem, kas stāvēja pie krusta. Likās, Jēzus tūliņ mirs. Viņš knapi var parunāt. Viņš saka, kā jau brālis lasīja šorīt, viņš saka, man slāpst, vai dzirdēs mans radījums, atnesīs manu ūdeni. Jā, dzirdēja, atnesa etiķi. Un Jēzus nogaršojis, atteicās to ņemt. Un tad viņš sasprindzināja savu ķermeni, viņš ievilka pēdējo reizi elpu. Viņš saspringa, cik atļāva šīs naglas. Un bazūnē līdzīgā balsī visā universā paziņoja. Piepildīts, viss piepildīts. Un atdevis savu garu Tēva rokās, viņš nomira.
Varēja domāt, nu tad ir viss cauri tagad. Gluži otrādi. Ienaidnieks saprata, ka viņš ir zaudējis. Un visa viņa duša sabruka. Un viņš domāja, tagad es brukšu virsū šim cilvēkam. Es tagad neļaušu viņam saprast, ka tā ir uzvara. Es katru dienu centīšos viņam iedvest domu. Tu esi zaudētājs. Tev nav vērts cīnīties šai pasaulē. Tā kā kādreiz dara sportisti, kuri cīnās. Un ja tad kāds, kurš redz, ka man laikam nav vērts cīnīties, es jau zaudējuši, tad iemet vielu šai arēnā, jeb ringā, kā simbolu. Es beidzu, es padodos. To grib Sātans. Viņš grib, lai tu nezini, kas ir šajos divos vārdos paslēpts. Viņš grib, lai tu esi iztrūcies, ka tev ir kādreiz neveiksmes, ka tu kārdināts zaudēt cīņu un pakrīti. Viņš saka, pavelti, padodies. Nē, mīļais Dieva bērns, tā ir tava uzvara šajos divos vārdos. Tava uzvara, ko Jēzus tev ir sagādājis, tās ir Kristus rētas, kas garantē tev šo uzvaru. Neaizmirst. Vai tu vēlies šodien apklust un ieklausīties kaut īsu brīdi pie savas atmiņas sienas pielikt šo Golgātas gleznu un sadzirdēt šo saucienu? Viss piepildīts. Mīļais zemes bērns, viss priekš sevis piepildīts. Kāpēc tu stāvi un raudi vēl? Kāpēc tu domā, ka tu nevari iet tālāk? Kāpēc tu domā, ka viss cerības ir zudušas? Viss ir piepildīts. Priekš tevis ir sagatavota uzvara. Jēzus sacīja tēvam, Jāņa 17:4. Tēvs, es tevi esmu pagodinājis virs zemes, pabeigdams to darbu, ko darīt tu man esi devis. Es to pabeidzu cilvēka dēļ, lai nevienam, kas man ticēs, nav jāpazūd. Piepildīts priekš manis un tevis. Jums ir bijuši kādreiz brīži, kad jūs zaudējat cerību. Kad jums liekas, vai ir vērts viss šī lielā cīņa? Man ir bijuši. Es zinu, kas ir ienaidnieks. Es zinu, kad viņš uzbruk. Es zinu, kad viņš grib atņemt mums drosmi. Ikvienam. Mīļais draugs, nepadodies. Atceries šos divus vārdus. Viss piepildīts. Un celies no jauna. Kāds sludinātājs turēja semināru. Liela telts, vakars. Un viņš ievēroja, pēdējā rindā atsēžās liela auguma vīrietis. Viņam blakus arī mazliet mazāk sieva. Viņam kaut kā sirdī tāda doma bija, kā es gribētu viņu satikt. Es, ka beigšu, es tūliņ došos uz izeju, atsveicināties. Un es gribu viņu satikt, jo es viņu sēcu pirmo reizi. Bet viņam neizdevās. Jo tik līdz viņš beidza, šie cilvēki bija ārā par durvīm un jau gabalā. Un viņš lūdza Dievu, kaut viņi atnāktu vēl. Un nākošā vakarā viņš skatās, jā, ir viņi. Bet nesēž aiz beidzamā rindā, bet sēž vidū. Šokar gan es varēšu viņus satvert, apjautāties, uzzināt. Jo es skatos, ka šis vīrietis ir ļoti norūpējies. Bet neizdevās atkal. Kamēr viņš nobeidza, cilvēki jau cēlās kājās, un viņi ļoti bēgli, paši gandrīz pirmie bija ārā. Nākošā vakarā atnāca atkal un sēdēja jau gandrīz priekšā.
Es domāju, tad šodien es viņus satikšu. Cik jauki, ka viņi jau 3. reizi ir atnākuši. Un pirms viņš beidza, viņš izdarīja aicinājumu. Un viņš teica, jūs esat dzirdējuši par Kristu, jūs esat dzirdējuši par viņu mīlestību, jūs esat dzirdējuši, ka viņš glāb grēcinieku, jūs esat dzirdējuši, ka viņš piedod. Ja kāds vēlas, lai par viņu īpaši lūgtu, nāciet šeit priekšā. Un ziniet, pieceļās arī šis pāris un atnāk priekšā. Un sludinātājs saka, kad es sāku lūgt un lūdzu, un es tā paskatījos uz viņiem, viņam ritēja asars. Es nezinu, cik jauki es viņu tagad satikšu, parunāšos ar viņu. Un arī viņš vēlējās parunāt. Viņš teica, bet es gribu tikai runāt ar jums, ne visu klātbūtni. Un viņam bija jautājums. Sakiet lūdzu, vai Dievs man var piedot? Brālis atbildēja tūliņ, jā, Dievs var piedot. Un viņš lasīja viņam šo rakstvietu, 1. Jāņa 1:9. Ja atzīstamies savos grēkos, viņš ir uzticīgs un taisnīgs, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Viņš teica, bet kā jūs ziniet, ka viņš man var piedot? Jūs jau neziniet, ko es esmu darījis vēl. Viņš saka, es tiešām nezinu, ko jūs esat darījis. Bet Dievam nav svarīgi, ko jūs esat darījis. Un tad viņš pastāstīja. Viņš saka, es uzaugu ģimenē, kur tēvs bija algots slepkavu. Un kad es jau tuvojos pilngadībai, es domāju, es iešu arī algotā armijā. Man patiks šis darbs. Un tiklīdz viņš sasniedz pilngadību, viņš pieteicās armijā un apmācīja viņu par helikopteru vadītāju un aizsūtīja uz Vietnamu. Viņš ir kādam, man bija sajūsma, es tagad šaušu cilvēkus. Un es parādīšu, ka es esmu veiklāks par visiem un es to varu izdarīt. Viņš to arī darīja. Lidodams, viņš ar šiem neaizsargātiem cilvēkiem. Tas jau bija kara sākums. Un ienaidniekam šiem vietnamiešiem tehnika vēl bija vāja. Un es skaitīju baudu visam, cik es nošauju. Es esmu nogalinājis 3800 cilvēkus. Vai Dievs man var piedot? Un es viņam atkal, viņš saka, izlasīju šo rakstvietu. Un es viņam pastāstīju, ko Kristus darīja Golgātā. Viņš teica, viss ir piepildīts. Jebkuram grēciniekam es varu piedot, ja viņš ticībā nāk pie manis. Cik viņš bija priecīgs, cik viņš bija pateicīgs Dievam, to es nevaru viņš jums pastāstīt. Viņš pateicās Dievam par žēlstību, kas viņam ir sagādāta. Redziet, mīļie draugi, ienaidnieks, vienalga, ko tu būtu darījis, grib tevi darīt mazdūšīgu, kad tu esi cīņu zaudējis, padodies, tev nav nekādas cerības. Nē, tu neesi cīņu zaudējis. Uzticies Jēzum, kurš turēja šo karogu pacelt līdz nāvei. Viņš uzvarēja ienaidnieku, viņš tev piedos. Vai kādreiz ienaidnieks tev neattur pat no lūgšanas? Priekš tevis ir rakstīts skaists apsolījums, skaista rakstvieta, Atklāsmes grāmatas 8. nodaļā. Trešais pants. Tad nāca cits eņģelis un nostājās pie altara, turēdams zelta kvēpnāmo trauku. Viņam tika dots daudz kvēpnāmā, lai pietiktu visu svēto lūgšanām uz zelta altāra goda krēsla priekšā. Un kvēpnāmā dūma ar visu svēto lūgšanām uzkāpa no eņģeļa rokām Dieva priekšā. Kas tas bija par eņģeli, kas stāvēja
pie kvēpenāmā altāra ar zelta trauku rokā. Kas tas bija? Tas ir Jēzus jau, kurš drīkst cits stāvēt pie altāra. Jo zemes svētnicā priesteris tikai drīkst te kalpot. Tas ir Jēzus, tavs pestītājs, kurš šauca, viss piepildīts. Arī tavas lūgšanas, tavs sāpju lūgšanas ir piepildīts, mīļais draugs. Viņš zelta traukā ņem tavas lūgšanas un nes tēva priekšā kopā ar šo svaidāmo, ar šīm smaržīgām zālēm, nes tēvam kā lielu dārgumu. Tas nav parasts trauks, tas nav māla trauks, kas var izkrist no rokām un saplīst. Tas ir zelta trauks, šeit ir rakstīts, pie zelta altāra. Un šie dūmi ceļās Dieva goda krēsla priekšā ar svēto lūgšanu, visu svēto lūgšanas. Mīļais draugs, lai iedenieks tev nekad neattur no lūgšanām, lai lūgšanas kļūst par tavu dzīvi. Ak, kāda skaista priekšniecība būs arī šīs 10 dienas Dievu bērniem nākt kopā un lūgt, saukt uz Dievu. Mums visiem ir problēmas, mums visiem ir vajadzības. Draudzē ir vajadzības. Mums ir vajadzīgs spēks pastāvēt. Atceries to, viss ir piepildīts, iesaka. Nāc, un tu piedzīvosi brīnisks piedzīvojums. Tavas lūgšanas būs man zelta traukā. Bet ne tikai lūgšanas. Tu varēsi arī pārdzīvot to brīdi, kad šis zelta trauks tiks izsviests no rokām. Lasam tālāk. Tad eņģelis ņēma kvēpenāmo trauku, pildīja to ar altāra uguni un bēra to lejā uz zemi. Un cēlās pērkons, balsis, zibeņi un zemstrīce. Ja tu, mīļais Dieva bērns, būsi tik cieši ticībā ar Kristu saistīts, tad pat šis bēdīgais notikums, kad šis trauks tiek piepildīts ar oglēm, ar uguni un tiek vērts uz zemi, kas liecina, ka nobeidzās žēlastības laiks un vairāk lūgšanas netiks pieņemts. Arī tad tu varēsi ar miera sirdī palikt šajā ienaidnieka zemē. Tāpēc, ka tu būsi uzticējies Kristum, tu būsi uzticējies, un neviens tevi nevarēs darīt mazdošību, atņemt tev drosmi. Uzticies pilnīgi Jēzum, un tu tiksi pasargāts. Beidzas žēlstības laiks. 7 eņģeļi jau stāvēja ar bazūnēm. Otrs 7 eņģeļi jau gaida ar kausiem, ko izliec pār zemi. Bet vēl ir kāda lieta. Vēl ir kāda sāpe, vēl ir kādas asaras, kuras nožāvēs šie 2 vārdi. Viss piepildīts. Kas tās ir par asarām? Tas ir Jāņa atklāsmes grāmatas 10. nodaļas. Šis skats, ko Jānis redzēja, ka eņģelis stāv, un tas atkal ir Kristus simbols. Stāv vienu kāju uz jūras, vienu uz zemes, pacēls roku pret debesīm un sauc. Laika vairs nebūs. Un kad Jānis apēd šo grāmatiņu, tad viņam mutē viņa ir salda, un pēc tam ir rūtums. Mēs zinām, kad šis pravietojums piepildījās, tas vēsturiski piepildīja Dānieļa pravietojumu, kas visu laiku bija aizīmogots. Bet palika vēl eskatoloģiskais pravietojums, kurš piepildīsies tad, kad žēlstības laiks būs nobeidzies. Un kad Dieva bērni ieraudzīs, kā pusplaukstas lielumā mākonīti, kurš kļūst arvien lielāks. Un ko tas liecina?
ka Kristus nāk, kāda salda vēsts, kāda brīnišķīga vēsts, un tu esi kopā ar savu draugu, un tu saki, redzi, priecājamies, Kristus nāk, cīņa beidzās, viss būs tūlīt piepildīts arī mūsu dzīvē, un draugs ir satraukts, un viņš skrien prom, un tu vēl satveri viņai kājām, un gribi satvert, saka, kur tu skriesi prom? Kāpēc? Cik es labāk uz kalniem, es labāk uz klintīm. Kāpēc, mīļais draugs, mēs taču kopā bijām piemiņas miestā. Mēs taču mazgājām viens otram kājas, kas simboliski liecināja. Es gribu tevi saturēt, lai tu būtu kopā ar mani, kad Kristus nāks. Kāpēc tu skrēji projām? Es skriešu uz kalniem. Es negribu, es bailos. Salds mutē, bet kaut kāda sāpe. Kaut kāda sāpe cilvēka sirdī. Sāpe, ka tas draugs, par kuru es lūdzu, ka tas draugs, ar kuru es kopā gāju uz dievkalpojumu, ka tas draugs, ar kurā mēs varbūt kājas mazgājam, ka tas draugs, kuru mēs kopā ēdām šos simbolus, skrien prom. Jā, Jēzus nav slēpis šo notikumu. Tas ir rūgts piedzīvojums. Varbūt tur aizskrien tavs tētis, varbūt aizskrien tava māte, varbūt aizskrien tavs bērns, varbūt aizskrien tavs dzīves draugs. Tu saproti, šī cīņa ir beigusies. Šīs asaras nekad laikam man nenožūs. Tad atceries, viss piepildīts. Arī šīs asaras nožūs. Jūs atceraties, kad Jēzus satvēra Jūdas vēl aiz kājām, lai neļautu viņam aizskriet savā mīlestībā. Viņš gribēja vēl runāt uz viņa sirdi. Viņš nomazgāja viņa kājas un teica, Jūdas, ko tu dari, to dari drīz. Es gribu, lai tu paliktu. Nē, es nepalieku. Un viņš izgāja ārā un aizgāja. Un lūk, tad, kad Kristus nāks, viņš atvērs šo pēdējo zīmolu, kurš palika neatvērts no Atklāsmes grāmatas 5. nodaļas. Un Dieva bērni ieraudzīs dzīvības grāmatu un ieraudzīs, kas tur ir rakstīts, un arī to, kas tur nav rakstīts. Sāpe sirdī. Es nezinu, kā debesu Tēvs izņems no pestītāja sirds šo sāpju. Kad miljoniem cilvēku aizskries prom no viņa, kā ir rakstīts 20. nodaļā, un to skaits bija kā jūras smilts. Bet es zinu, ka viņš no tavas un manas sirds izņems šo sāpi, šo šķiršanās sāpi. Viņš izņems to, jo 20. nodaļas, 21. nodaļas 3. pantā un 4. ir teikts, un es dzirdēju stipru balsi no troņa sakām, redzi Dieva mājoklis pie cilvēkiem. Viņš mājos viņu vidū, tie būs viņa ļaudis, un Dievs pats būs ar viņiem. Un ko viņš darīs? Un viņš nožāvēs visas asaras no viņu acīm. Nožāvēs. Arī šīs sāpes asaras. Es nezinu, vai Tēvs varēs šo sāpi izņemt no dēla sirds, jebkad. Jeb tur paliks dziļa rēta viņa sirdī. Arī priekš viņiem es saucu. Viss piepildīts, bet viņi aizgāja no manis. Viņi negribēja.
Mīļie Dieva bērni, atcerieties šos divus vārdus. Viss piepildīts. Un kad ienaidnieks tev uzbruks, vienalga varbūt tu šodien par kaut ko raudi, varbūt tev nav drosme lūgt, tad atceries, tev ir sagādāt uzvaru, tev ir sagādāts prieks, tev ir sagādāta lielā tikšanās ar savu pestītāju, tev ir sagādāts spēks iziet cauri pēdējai sāpei, ka tas, kas tev varbūt blakus cīnījās, ka viņš tur nebūs, ka viņš aizskries projām. Un tāpēc šodien, kad mēs ņemsim dalību pie jebkā, ja jūs ņemat dalību pie kāju mazgāšanas, un jūs to darīsiet, tad atceraties. Es gribu šo mīļo cilvēku saturēt, lai viņš neaiziet. Nekad, lai viņš nekad neaiziet. Lai manā sirdī nebūtu šī sāpe. Es gribu viņu saturēt. Nav svarīgi persona, kurai mēs mazgājam kājas, bet kaut mēs būtu gatavi tādi būt pret visiem cilvēkiem šajā pasaulē. Kristus varēja teikt, es esmu visu izdarījis. Es nomiru priekš cilvēku. Bet es arī viņu centos saturēt vienmēr. Centos saturēt, lai viņš neiet prom. Bet cilvēks ir brīvs, viņš var to darīt, arī aiziet. Un tāpat, ka jūs ēdīsiet šo simbols, tad atcerieties, viss ir piepildīts. Viss ir piepildīts, lai mans lūgšanas paliktu Jēzus zelta traukā. Lai tās tiktu aiznestas pie tēva. Viss ir piepildīts. Lūdzu vairāk. Nebaidies lūgt. Šodienas cilvēki ir ļoti aizņemti. Viņi dažas minūtes varbūt pakavējas lūgšanā, viņiem jau ir galva pilna ar darba steigu, un viņi aizskrien. Neskrien, mīļais Dieva bērns, nekur tev nav jāskrien. Tu daudz svētīgāk padarīsi savu darbu, ja tu būsi vairāk atlicinājis laika lūgšanā. Dievs tevi svētīs bagātīgi. Atlicini laiku, lai runātos ar Kristu. Tev būs vajadzīgs vēl spēks, lai noietu šo atlikušo gabalu. Mēs esam ļoti tuvu šiem notikumiem. Tu nezini, cik ilgi Jēzus gaidīs ar šo zelta trauku. Un kad viņš to piepildīs ar oglēm un nobērs uz zemi. Un debesīs iestāsies klusums. Viņš nāk. Viss piepildīts. Atkal tu spētu ticēt, ka tavā dzīvē nav nekas, kas varētu tev atņemt šo spēku, ja tu turies pie Kristus rokas ticībā. Ja tu saki, es vairāk nespēju, es turos Jēzu, es tevi nelaidīšu vaļā, ja tu mani nesēdīsi. Ienes manā sirdī mieru, ienes manā sirdī pateicību par visu, ko tu esi darījis. Paldies tev, ka viss ir piepildīts. Āmen. Nolieksim galvas kopīgā lūgšanā. Mūsu mīļais labais Tēvs debesīs, mēs tev pateicamies par šo neizsakām lielo dāvanu, par dārgo pestītāju, par Golgātas kalnu, par tiem vārdiem, ko no šī kalna varēja dzirdēt pasaule tajā laikā, un ko mēs varam lasīt arī šodien. Tur bija gan sāpju vārdi no Jēzus lūpām, tur bija izmisuma vārdi, tur bija arī lūgšana, lai tiek piedots tiem nabaga cilvēkiem šeit virs zemes, jo viņi nezin, ko viņi dara. Bet tur bija arī šis skaistie uzvaras vārdi, ka viss ir piepildīts. Paldies
Tev, Tēvs, ka mēs varam nolikt visus grēkus, visas nastas pie Tavām kājām. Paldies Tev, ka mēs varam visas lūgšanas nest un ielikt šajā zelta traukā. Paldies, ka Tu esi sagādājis arī spēku iziet cauri pēdējiem notikumiem, un ka Tu nožāvies arī pēdējās asaras. Paldies Tev par visu. Ak, palīdzi mums, pieminot šodien un redzēt šo Tavu laipnību visā, ko mēs darīsim. Kad mazgāsim kājas viens otram, lai mūsu sirdīs ir šīs ilgas, ka mēs varētu noliekties pie katra cilvēka kājām šai pasaulē, lai viņus satvertu un lai viņam iečukstētu sirdī neaizēja draugs. Un ka mēs vēlamies no Tevis saņemt spēku katrai dienai. Esi Tu mums žēlīgs Tavā vārdā. Āmen.